Trīs dienas pēc zaudējuma Portugālei Skonto stadionā Latvijas valstsvienībai pārbaudas spēle ar Igaunijas valstsvienību Alešs principiāls pretinieks. Parasti viņus esam uzvarējuši Latvijas valstsvienībā lielākā izmaiņa vārtos Andra Vaņina vietā Pāvils Šteinbors. Vēl daudz labāk iesāk Igaunija radīja vairākas bīstams moments šeit pirmais no tiem, un Pāvels Šteinbors vārtos ir lielisks. Grūti viņam bija saprast, tas būs sitiens vai piespēle, ļoti labi Igauni iesākuši maču. Tomečs šajā epizodē piespēlē vai sit grūti saprast, bet Pāvels Šteinbors tiek galā ar šo bumbu. Igaunija daudz vairāk kontrolēja bumbu šajā spēlē, bet bija arī kļūdas. Šeit vien no tām un viens par to panāk Latviju pavisam negaidīt pirmā puslaika vidū Dāvis Igaunieks. Izteļ šajā epizodē līgsmo Latvijas fans Skonto stadionā. Solovjovs viņu apsveica. Tieši viņš šajā epizodē pārtvē Rigaoņu piespēlu. Uzreiz ar pirmo pieskārienu piespēlu Dāvim Igauniekam. Dāvs arī nevilcinoties ar pirmo pieskārienu. Ar kreisās kājas pēdu lieliski met bumbu pār vārtsargam. Ieraudzīja Dāvs, ka vārtsargs ir izgājis, un viņam viss bija skaidrs, kas ir jādara. Pirmo pieskārienu jāmet bumbu pāri, un tas viņam arī lieliski izdevās. Un Latvija vadībā ar 1-0 pirmā puslaika vidū. Pēc tam gan Igauņi metās atspēlēties, bija viņam lielisks iespējas šeit labākā no tām. Atkal Pāvels Šteinbors lielisks vārtos, skatāmies vēl vienreiz. No metriem 13 Dmitrijevs sit pa vārtiem, un lieliski Pāvels Šteinbors noreaģēja. Sitiens starp Kaspar Gorkša kājām un Šteinbors ir vietā, pēc tam uzreiz stūra sitiens un atkal lieliski iespēja Igaunijai. Lūdzu sit pa vārtiem, Pāvels Šteinbors atkal izglābi. Tieši pateicoties Pāvelam Šteinboram, esam vadībā pēc pirmā puslaika. Viens pats bija lūdzs atstāts pie tālā vārtu stāba, un Pāvels Šteinbors tiek galā ar šo sarežģīto sitienu, bumbai atsitoties pret zemi. Arī otrajā puslaikā nospiedoši pārsvars Igaunijai. Viņi centās atspēlēties, devās uz priekšu, un viņiem tas drīz vien arī izdevās. Sergejs Zeņjovs gūst vārtus. Lielisks talšā viens šim Igaunijas izlases līderim. Igauņu faniem pat no priekiem izlīst taliņš. Bet Zeņjovs lieliski nospēlē šajā epizodē. Sitiens ar kreiso kāju pretkustībā. Starp mūsu aizsargu kājām neredzējis Šteinbors šo sitienu brīdi. Un tāpēc arī kapitulē pirmo reizi šajā spēlē. Mūsu vārtsargs Pāvels Šteinbors un Igaunija panāk 1-1. Šeit arī Latvijas vienīgā iespēja otrajā puslaikā ar atspēlēšanos mums klājās pavisam grūti. Šis arī labākais no izveidotajiem momentiem pēc laizām piespēles Kaspars Gorkšs komandas kapteins. Raid būna nedaudz garām tāliem vārts stūrim, bet Igaunijai ar momentu realizāciju veicās daudz labāk, un šeit viņi panāk arī 2-1. Zeņjovs cīnījās un Purjē galgalā gūšķos vārtus. 2-1 Igaunijas labā. Šeit kļūdās mūsu aizsarg Kaspars Gorkš, pēc tam arī Vitalijs Maksimenko nespēja glābt situāciju. Lielišķi Sergejs Zeņjovs spēlē ar augumu, piespēlē viņš galgalā Purjē, un Purjē triec klumu vārtos nekādu variantu Pāvelam Šteinboram. Un galgalā arī Igaunijai uzvara ar 2-1. Latvijai sāpīgs un pelnīts zaudējums jau septītais pēc kārtas.